Lietuvā brīvībā palaista Kaunas zooloģiskajā dārzā dzimusi lūsene. Kaimiņu valstī lūši ir mazāk nekā Latvijā, lai pavairotu savas populāciju pēdējos gados izaudzināti un mežos izlaisti 4 lielie kaķi. Vairāk stāstu Judīte Čunka. Gadu vecā lūsene Fenikse kopš māja mitinājās īpašā adaptācijas voljērā, lai atredinātos no cilvēkiem, iemācītos pati sameklēt barību un apgūtu citas brīvai dzīvei vajadzīgas iemaņas. Tas lūšu meitenei izdevies ļoti labi. Fenikse esot iemānījusies slēpties tā, ka Kauņa zoodārza darbinieki diezgan ilgi nav varējuši dzīvnieku atrast. Brīvai dzīvei viņa izraudzīta, ņemot vērā arī vērīgo un nopietno raksturu. Kad mums ir jaundzimuši kaķēni, mēs varam viegli pateikt, kurš gribēs komunicēt ar cilvēku. Šī lūsene bija ļoti nopietna un gudra, tāpēc domājam, ka viņai būs labāk brīvībā. Kā domā speciālisti, jaunā lūsenīte lieliski papildinās Lietuvas lūšu genofondu. Šonadēļ Fenikse nogādāt kādā mežā, kur manīti vairāki lūšu pāri. Kaunas zooloģiskais dārzs jau vairākus gadus sekmīgi īsteno projekts apdraudēto sugu, tai skaitā arī lūšu skaita palielināšanai savvaļā. Pēdējos gados izaudzināti un brīvībā palaisti 4 lūši. Kādā ciematā, kad lūsis sācis ķert vistas, kāds vīrs piezvanīja un teica, tur ir liels kaķis un ko lai viņš dara? Es teicu, lai viņš iet prom, lūsis nav bīstams. Lietuvā kopš 1979. Gada lūšu medības ir aizliegtas. 2008. Gadā Lietuvas mežos dzīvoja vien daži 10 lūšu, bet jaunākie dati liecina, ka šo skaisto lielo plēsēju skaits varētu būt sasniedzis 100. Latvijā, kur lūši mīt krietni kuplākā skaitā, to medības nav aizliegtas. Pērnajā medības sezonā Latvijā bija ļauts nomedīt 150 lūšus. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.